Nu, ļoti labs rīts, hokeja rītā. Man šķiet tādas emocijas pirms 17 dienām, ka būs šajā datumā, 29. maijā, pirmdienā un pēc čempionāta. Nu, ticējām, cerējām, bet reālisti esot nedomājām neviens. Labrīt, Anatolija! Sveicināts! Jā, labrīt! Ar bronzu tev! Jā, labrīt! Visus ar bronzu, protams, tas arī saprotams, jo nu, tas ir vēsturisks notikums ne tikai hokejā, bet arī vispār Latvijas sporta vēsturē. Un es piekritīšu Herbertam Vasiļevam, kurš pēc Kristiāna Rubīna gūtajiem vārtiem teica, ka viņam trūkst vārdu. Man arī trūka vārdu. Es nezinu, ko es būtu teicis, ja būtu pie mikrofona tajā brīdī droši vien kaut ko līdzīgu. Jo ir situācijas, kad jebkuri vārdi ir lieki. Es pieņemu, ka tās emocijas būtu līdzīgas tā kā Turcijā 2003. Gadā pēc iekļūšanas futbola čempionāta turnīrā, kur tevi citē vēl aizvien. Jā, nu tagad citēs arī manas kolēģis, gan Lotāru, gan Herbertu, pilnīgi noteikti. Mums esot mediju tribīnēs, mēs viens otru apķērām, mēs vienkārši godīgi teikšu, asaras acīs bija arī sazvanoties ar Edgaru Barbaku uzreiz pēc spēles. Mēģināju sevi turēt rokās, bet tās emocijas lauzās ārā. Nu, tas nav iespējams. Tas ir tā ir normāla parādība. Un no tādām asarām nav jākautrējas. Tieši tā. Un tūldaļ 8 minūšu garš sižets par emocijām, kādas bija pēc spēles. Trim mūsu spēlētājiem un trim mūsu komandas treneriem. Tātad spēlētāji Rudovs Balcers, Rihards Bukards, kurš kļuva par rezultatīvāko Latvijas izlasē pirmo reizi, gūstot vairāk nekā 10 punktus. Jā, 10 spēlēs tik daudz nebija iepriekš aizvadītas arī Latvijas izlases vēsturē vienā pasaules čempionātā. Kristaps Zīle un tad treneri Harijs Vitoliņš, Lauris Dārziņš un Artūrs Sirbe. Tā ka visa uzmanība šobrīd šiem varoņiem. Atklāji vaļā, kas tev darās šobrīd galvā, sirdī? Nezinu, nav vārdi, ja godīgi. Nemelošu nogurums bija baigais šodien. Amīši, ka iemet trešo, tad grūti bija, bet mēs pierādījām visu, kā visu turnīru garā. Mēs nevienā brīdī neatkāpjamies un mēs ejam līdz galam. Un, nu, vienkārši neaprakstām sirdi omjāli emocijas. Tu vēl jau esi apjaudis, ka reāli tev tā medaļa ir kaklā un tiešām ir bronze izcīnīta, vai tā sajūta atnāks varbūt pēc dienām? Es domāju, tas iesēdīsies galva, bet es paiešu godīgi. Šogad šeit čempionāts vispār kaut kas savādāks bija. Mēs tad, kad sākām vinnēt spēles, un mēs jūtām, ka mēs, nu, soliņ sēžot, tu jūti, ka mēs vinnēsim. Un pat līdz pēdējai spēlēt, pat šodien, nu, mēs nekad nepadodamies, un mēs gājām, un labākā komanda vienkārši super. Es nezinu, ko teikt. Es domāju, tas bija tik svarīgi mūsu valstī, šī uzvara. Mēs esam, man liekas, tik vienoti, kā varbūt kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas, es domāju. Un tas ir milzīgs nopelns mums visiem džekiem. Un tas bija tas, ko mēs gribam izdarīt, un lai nav strīdi valstī un ir vienotība. Es domāju, tas bija tas galvenais, ko mēs sajūtām, ka mēs to varam, un mums nebija atpakaļ ceļu, un mēs turpinām to darīt. Šī bija vienotākā komanda, kurā tu esi spēlējis? Ne, ir bijuši daudz labas komandas, bet rezultāts vienmēr ir rezultāts, un jā, mums bija unikāla komanda, unikāls kolektīvs, un nu, kā jūs paši saprotat, mēs iesim vēsturē. Šī medaļa tev būs mūžam goda vietā, vai zelts un sudrabs, ko vēlāk izcīnīsiet, būs augstāk? Galvenais balojot, jo šodien viņi kaut kur nepazaudēt. Bet es domāju, mēs nosvinēsim kārtīgi, un es domāju, viņi noteikti būs speciālā vietā. Jums rīt pie brīvis pieminekļu fani gaidīs. Es domāju, pārbalvēties. Es ceru, ka tur būs ļoti daudz cilvēku. Mēs gribētu vēlreiz nosvinēt, saiet kopā ar tiem visiem cilvēkiem. Vēlreiz kopā nosvinēt šos skaistos svētkus. Rīt tas izdosies. Paldies, jums, čeki. Paldies. Galvā ir šobrīd haos. Es jau tur visiem stāstīju. Nu, tas ir neaprakstām. Tas ir kaut kas, kam tu visu savu dzīvi esi trenējies, lejas sviedrus, dažreiz asinis. Un, jebkurš šodien atdeva pilnīgi visu no sevis. Un, es domāju, ka tas viss ir atmaksājies šai spēlē, šai dienai, šam mirklim. Mēs esam gatavs atdot visu, lai visu to piedzīvot kādreiz vēlreiz, jo emocijas vienkārši neaprakstāmas.
Nav nekas daudz cits, ko teikt. Visu Džeku atdevu šajā turnīrā. Ne tikai šodien. Visās spēlēs, pirmās divas spēles bija neveiksmīgas. Pēc tam mēs vienkārši gājām, cīnījāmies, atdevām visu. Kas zobus, kas sejas, kas kaulus. Un tas viss noved pie šādiem mirkļiem. Un galvenais, ka komandā tā atmosfēra ir vienkārši, es nezinu. Mēs nospēlējām 10 spēles šajā čempionā, bet man sajūta, ka šiem Džekiem spēlēju jau 200-300 spēli kopā, un mēs esam kā vienkārši kā brāļi, kā brāžiks, kā saku, un kā tas par katru kritīs celsies, un domāju, tas ir galvenais nopelns, kāpēc mums šobrīd ir medaļas ir pakli. Tev viena acis zila, otrs vaiks arī uzsists. Jā, ir vērts. Ķermeņa ir vēl daudz, daudz vairāk, kā bija vērts to visu izdzīvot. Protams, protams. Es jau pirms spēles arī teicu, ka esmu gatavs ar to. Ja ne ar seiti, ar ko citu noķert vēl kaut vai 10 trips, un kā tik tas mums dod mūsu mērķi, ko mēs gribējām šodien izdarīt, un mēs to šodien izdarījām, un tas ir priekš visu Latvijas, priekš visiem ģimenes, draugiem Latvijas, es domāju, šodien tas ir panākums un pierādījums, ka mēs maza valsts, ka mēs varam sasniegt lielas lietas. Dienas spēlētājs neizteicis, ka mēs piedāvājām iet uz ēdu, viņš teica, jā, teiks, mēs iesim. Nebija tā, nu varbūt šitā, jā, tā kā, nu tas jau vien tā attieksme parādīja to, ka mēs bijām noskaņot augstiem mērķiem. Ābolsmi čempionāti teica, ka jebkurā komandā esam 6-7 spēlētāji kudols, kas runā treneri, kas veido visu to tā. Tev ir tādiem nav tie? Ir, es neteikšu tā, ka es konkrēti kaut ko, es vienmēr aprunāties ar kapteni, ar asistentiem, jā, tāpatās mēs jūpojam ģērbtāju visiem, mēs ločmēl, mēs katru vakaru tenisu maču spēlējam, jā, un es viņam saku, ja tu man apspēlēsi, tad tu sastāvā netiks, tā kā viņš saka, zaudē. Ping-pong. Galvtenis, tā kā ping-pongā viņš man zaudē un tiek sastāvā. Tandēms ar Lauru Dārziņu. Jā, nu Laurs man pavilk, bet nu es to tā sev pārsēju, ka kad es tā mēs ar Lauru pēc spēlēm pret Bergmanu un Ločmanu teicu, ja mēs viens spēli viņš tieši vinnēja un viņš netika sastāvā. Tā bija. Arī šī nav tā pirmā medaļa pasaules čempionātos, bet vai nozīmīgākā? Es teikšu, ka jā, tas darbs, tas padarītais, un pirmkārt, tu esi kā galvenais treneris, jā, tu esi kā galvenais, tu esi atbild pa visu, un tā atbildības sajūta ir ļoti liela, jā, es zinu, kad ir daudz, kam nepatīk, kam vienmēr cilvēks izsaka savus domas, un vienmēr nebūs jau viss, kas izteiks vienmēr pozitīvi, tā kā, jā, šā ir visnozīmīgākā uzvara, teiksim. Es tev teikšu tās tādas nepiedzīvotas sajūtas, un man ir tāds prieks, ka tas ir īstenots ar cilvēkiem kopā, kurus es cienu un kurus es zinu, cik viņi to ļoti ir pelnījuši. Es domāju, ka jā, vajadzēs kādu laiciņu, lai saprastu, lai apzinātos, kas ir izdarīts, bet ir tik forša sajūta, ka tu zini, kad tas ir izdarīts un kad, nu, viss, nu, to neviens nevar atņemt. Man viņi šeit viņi ir un viņi, protams, šādi notikumi ir, es nezinu, fantastiski visai mūsu valstī. Es nezinu, mēs jutāmies, kad visi mūs atbalsta un, es nezinu, paldies par ticību un es arī biju viens no tiem, kas ticēja, tāpēc viss pelnīti esam priecīgi. Kaspars teica pēc spēles, ka viņam neviens ceturtdaļ fināls karjera arī nebija bijis, un tagad pagājušajā gadā viņš it kā aizgāja, nu izlases atgriezās, nu arī tāds neticams stāsts. Tev karjera it kā hokejista beidzās, tagad kā treneris izcīnīja to medaļu. Kā var salīdzināt, ka tu neesi uz ledus, tu nevari lekt kopā ar visiem Džekiem, nu, izķīvērs cimtas nest pa gaisu, bet jūs tur pa soliņu arī viens otru cēlāt debesīs. Tici man, es lecu un vēl lekšu, staigāšu kādu metru ar zemes tuvāko laiku, es nezinu, ko es tur teiktu, nu, jāzvan Netflix un nav slikts scenārijs gan Kasparam, gan visai pārējai komandai kopumā. Super. 2000. Gadā pēc spēles ar Krieviju tu teici, ka būtu pusdzīvi gatavs atdot par tādu uzvaru. Pēc šīs uzvaras, ko tu var pateikt? Nu, man mirt vēl negribās, man vēl ir daudz ko dzīvot. Pusdzīvi jau ir it kā atdot, ja? Tāpēc es pateikšu tā, ka ļoti daudz no mūsu puišiem, es domāju, arī būtu gatavi to izdarīt. Un tas ir citāts, ir daudzreiz teikts, tā kā nu,
Visam ir savs laiks. Es to pārfrazēju ģērtuvēs, ko šiem pateicu, ka visas tās medaļas, ko es nopelnīju tur 80. un 90. gadu mijā, es esmu gatavs apmainīt pret vienu šo bronzas medaļu. Puiši sadzirdēja, viņi to man ir nomainījuši, un šī medaļa viennozīmīgi ir visvērtīgākā no visām. Jebkurā ziņā, no jebkurā skatu punktu vēršoties. Paldies! Jā, Artūrs Hirve tiešām grib dzīvot mazliet ilgāk nekā pusmūži jau atdevis Sanktpēterburgā par spēli pret Krieviju. Otra pusi dzīves viņš par šo maču nebija gatavs atdot, bet man zīmīgi nāk vārdā Karīma Saļska vārdi, ko viņš teica pēc savas karjeras teicamā mača. Rīga pirms Ķelnes turnīra, beču vajag ticēt, mēs varam izcīnīt medaļas. Tagad Edgars Masaiskas bija Latvijas televīzijas studijā visu šī čempionāta laikā. Kas viņam darījās galvā, kādi šermuļi vai tirpas pāri mugurkaulam skrēja? Man ir grūti iedomāties, jo tas, ko viņš toreiz teica, ir nonācis līdz patiesībai. Jā, pilnīgi noteikti un ļoti patīkami bija redzēt to. Kanādas kļavaslapas karogu, Vācijas karogu un Latvijas karogu apbalvošanā, un Kanāda 28. reizi jau kļuva par pasaules čempionu. Viņiem tā ir pierasta lieta, bet viņi vienmēr par to ļoti priecējas, jo Kanādā hokejs, tā varbūt nav gluži reliģija, bet kaut kas tūl tam, un Latvijas karogs pirmo reizi, un protams, ka man otro reizi vakar atkal nenāca miegs, kad es izlasīju, ka Artūrs Šilovs ir gan labākais vasaras, gan MVP. Kā tu uzreiz vari pēc tādas ziņas aizmigt, tas nav iespējams. Un pat ne tikai tas, bet viņš ir trīs kategorijās atzīts par labāko arī žurnālistu balsojumā, kā labākais vārdsargs un visu turnīru labākais vārdsargs un labākais spēlētājs. Vienīgi, par ko man ir žēl, protams, gan jau Artūram bija patīkami saņemt to balvu, bet visa komanda līksmoja, priecājās. Viņam bija jāvelk uzvalks, jābrauc apakaļ uz fauli, lai saņemtu šo te balvu. Bet es domāju, tas ir pelnīti, pilnīgi viennozīmīgi, jo mums atkal ir vārdsargs, aiz kura visa komanda jūtās tā kā mūs. Jā, un mums ir aiz šā vārdsarga vēl vairāki ļoti labi vārdsargi. Tā kā par vārdsargu līniju mēs varam kādu laiku neuztraukties pilnīgi noteikti. Domājams, arī šeit Artūra Irves iesaistīšana izlases trenera korpusā bija arī tāds šāviens desmitniekā pašā centrā. Un mēs mēģināsim šovakar arī vakara sporta stundā dabūt kādu no hokeja izlases. Vai tas būs iespējams, es nezinu, tāpēc, ka viņiem jau tur visa pēcpusdiena ir saplānota un piecos viņiem arēnā jābūt tur savas mantas jāsavāc un vēl tur ko un kā. Mēģināsim, ja ne, tad nākam pirmdienas tāda garāka saruna. Protams, ka mēs šeit gribētu visu komandu redzēt, bet tas noteikti nav iespējams. Bet visu komandu līdztējiem būs iespēja redzēt klātienē pulksteni vienos pie brīvības pieminekļa. 12. ielido Latvijas izlase Rīgas lidostā, bet nedodieties uz lidostu. Šim nolūkam ir sagaidīšana pulksteni vienos pie brīvības pieminekļa. Starp citu, apsveic ar brīvdienu, kas šodien ir izslēgts Latvijā. Sporta kontekstā, Ainār, manuprāt, tas ir pirmais tāds gadījums Latvijas vēsturē. Es neatceros otru gadījumu, kad sporta panākumam par godu tiktu izsludināta Latvijā brīvdiena. Latvijā tas nav bijis. Citvieti jā, bet arī netik ļoti bieži. Tā ka atpūtieties, līksmojiet un dodieties pie brīvības pieminekļa sagaidīt Latvijas izlasi. Iepriekšējo reizi, kas līdzīgs bija 2000. Gadā, tad, kad Latvija pārspēja Krieviju, Sankt-Pēterburgas čempionātā un Radio SVH tieši rīkoja parādi no stacijas līdz brīvības piemineklim. Tagad Latvija, priecājieties, ir nopelnīta bronza, un šie puiši visi bez izņēmuma, gan spēlētāji, gan treneri, gan apkalpojušais personāls ir pelnījuši pateicību no visiem mums. Turpinām svinēt! Turpinam svinēt. Paldies, ka jūs bijāt visu šīs 17 dienas klausītāji, skatītāji kopā ar mums, Ainārs Kēviča, Antolija Kreipāna. Baudam šodien vēl hokeju, vēl gremdējamies atmiņās, priecājamies, bet nākamreiz hokeju... Tā jau ir vēsture. Tā ir vēsture. Un kā teica Kaspars Daugaviņš, tiekamies pēc gada
Čehijā, ja mūs ņems sastāvā.